Raidījums tapis sadarbībā ar Moto Favorites un Statoil. Mēs braucam ar Statoil Miles un Miles Plus degvielu, ar Miles brauc līdz pat 3% tālāk. Sveicināt motociklistos, šodien kļūsim sportisti, skriesim. Nē, nodarbosimies ar sportu un tieši tāpēc dubļu jūra un visādas grūtības zantē. Ieskatāmies, kā šīs sacensības notika un kā veči pa dubļiem ņēmās. Sešpadsmitajā un 17. Augustā Kandavas novada Zantē noslēdzās Zantes Enduro svētki 2014. Enduro Baltijas čempionāta 5. Posms, Latvijas čempionāta 2. Posms un Lietuvas čempionāta 4. Posms. Uz sacensībām kuplā skaitā bija ieradušies sportisti no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas, kā arī viens sportists no Krievijas. Pirmajā dienā startē 63 sportisti, solo klases pārstāvē 59 dalībnieku, kvadro klases 4 sportisti. Otrajā dienā dalībnieks pievīla gan tehnika, gan arī fiziskā sagatavotība, jo šoreiz enduro trasē sportistiem nācās kārtīgi pacīnīties. Trase nebija viegla. Neraugoties uz to, ka lielās Lietuvas trase bija pamatīgi izmērcējuši un brīžiem smagākos posmus pārvērtuši par īstām dubļu vannām un slidotavām, sportisti to raksturoja kā pasmagu, bet ļoti interesantu un enduro prasībām atbilstošu. Nu, brišķi žēl, viens kaut kāds posms starp kontrolpunktiem vienkārši pārāk traki dubļains jau bija. Tas pie dambīša, jā? Aiz dambīšiem tad tas posms līdz kontrolpunktam, nu, tur jau bija vispār nu, tāda peldēšana. Nu, jau pa reizē jānokāp nozi bija. Tas jau vairs nav tik patīkami, teikšu, kā ir. Tāds kārtīgs enduro bija. Tāds nebija bijis. Tagad mums, man liekas, pagājušajā gadā nebija neviens dubļa enduro. Un... Šogad šis bija pirmais un ļoti labi. Nezinu, ko vajag, to vajag. Ja savādāk cilvēki aizmirst, kā braukt pa dubļiem. Labi gāja, bet nu, tā noslēdzošā sērija bija pie pati interesanta, kad braukt bez sajūta. Es tad dabūju pirmajā ātrumā un skrēju viņa līdzi par stīgu pāri laukam cauri grāvi un uz ceļa, un tur es izklājos. Un tad es laimīgi atbraucu bez sajūga un finišēju piebeidzis gandrīz vienu apli. Nē, trasa labi bija, nebūtu otrā aplī, var lietas uznāca, es tādu ideāli. Bet bija labi. Trešais aplis un ekstrēmēstais? Nu, varēja būt labāks. Spēka pašam nav, bet nu. Bet trasa nav vaina, paša vaina. Katrā aplī viens piedzīvojums. Pirmā aplī bija peldošais bebru tilts. Otrā aplī stāsts bija kalns, māla kalns, ja? Nu, lietas tikko nulīs. Un šitāda te graviņa, nu, kur viens mots tikai var iet, nu, tāds slīp. Nu, viņas pat izcelt ārā nevar. Un mūsu vienīgā meitene iesprūda uz kalnu vidū. Nu, puiši, nu, kas tur palīdz viņai, kas nepalīdz, bet pārējie grib tik garā. Un, nu, tad tur kulāmies, stūmāmies, un tas bija grūti. Absolūtajā kopvērtējumā uzvaru izcīnīja E3 klases igauņu sportists Aigars Leoks. Otrajā vietā E2 klases lietuviešu sportists Arūnas Glenžinkas. Trešajā vietā E2 klases latviešu sportists Kristaps Bajārs. Cīņa bija sīva, jo konkurenti bija ļoti spēcīgi un ātri. Šos te veidojas ir mākslinieks, tēlnieks Sandis Aizpurs. Viņš arī mūsu kluba biedrs. Viņš arī... Viss no betona taisīs un arī pats ar savu moča riepu iebraucis šeit ir tā kā, nu, es domāju, ka būs cieņā. Nu, pirmā vieta sver, es tā, kad, nu, varētu reāli mājās vingrot, kad 10 kilo būs. Visi kopā tausi, kad viņi sveic šurps, ir 150 kilogramu. Sacensību organizātori klubs Apasau Neverson ģimene saka lielu paldies visiem palīgiem un atbalstītājiem, kas palīdzēja noorganizēt tik veiksmīgas sacensības. Laiks jau nu bija, bet tas pēdējais posms nu bija tāda vingrošana. Tagad. Visiem tiem krūmiem pilnīgi labi slidotavo. Jā. Pilnīgi nu, nevar, tas, kas uznāca, pat teciņu nevar trāpīt. Bet tā šturma tā viena vieta gāja pāri, vai ne? Nu, bet tur ir ķēris. Tur ir ķēris, tā jau arī tagad čučut. Nu, ir mājā. Nu, kā tas ir? Uai, nebūtu bijis tas lietas, būtu ideāli, bet nu, bišķi palika pa slidenti. Evu tilci godam, ko Jānis uztaisīja. Bebrīts saka, varēs brīnīties ilgi, kas viņam uzbūvēts. Viņš pats es neuz ko tādu nebūtu bijis spējīgs, baigi forši. Kopumā
kopumā, manuprāt, sacensības noritējuši ļoti veiksmīgi. Tādu ļoti smagu traumu nav, pagaidām nu, viss vēl nav beidzies, bet nu, mediķiem daudz darba nebija. Vakar viens sportists sastiepa kājas dzīslu vien, tas bija laikam sāpīgākais, kas mums notika. Jau iepriekšējos raidījumos mēs stāstījām par to, ka medicīniskā palīdzība vēlams būt arī iespējama uz motociklu vai uz kvadrociklu. Mēs parādījām tehnoloģiski, kā var aprīkot kvadrociklu, tad šajās Zantes sacensībās notika arī izmēģinājums, un mēs varam jums parādīt, kā ātrā palīdzība var iebraukt apvidū, kur nu ar ātrās palīdzības mašīnu nav iespējams iebraukt. Tātad lūk, šādām sacensībām šāda veida aprīkojums ir visnoderīgākais, jo ja jūs nogāžaties kaut kur dubļos, kaut kur mežā iekšā, kā lai jūs dabūt ārā, tā, lai tas būtu maksimāli viegli. Tad no šeit jūs attēlos redzat to tehniku, kura būtu nepieciešama motosporta sacensībās mežā vai arī pārslogotās ielās. Kamēr cits ņemās pa dubļiem, cits atkal ar mocīti brauc apkārt pasaulē. Projekts Discover More, viens mocis, vairāki cilvēki, Ziemeļāfrika, Āzija, Eiropa. Ceļojam. Ceļojam ar Harley Davidson Street Glide. Arī Latvijā šis motociklis bija un čehu žurnālists Jans ar to brauc. Mēs braucām līdzi, pavadījām, skatāmies. Viens no Harley Davidson Street Glide motocikliem tiek izvirzīts veikt vēsturisku 20 000 km garu ceļojumu šķērsojot labākos turismu ceļus Eiropā, tuvajos austrumos un Ziemeļāfrikā. Šajā braucienā, kas ir viens no nozīmīgākajiem turismu notikumiem, ko jebkad organizējis Harley Davidson, dosies 50 dažādi speciāli atlasīti braucēji, kas braucienu laikā online režīmā aktīvi ziņos par savām aktivitātēm. Braucēju vidū ir gan sociālo mediju atbalstītāji, gan slavenības, gan žurnālisti, kā arī pieredzējuši motobraucēji. Discover More mērķis ir parādīt Harley Davidson Rushmore projektu ietvaros radītā touring motociklu iespējas, ērtības ceļojot, kā arī parādīt plašākai pasaulē milzīgo pieredzi, kādu var iegūt apceļot Eiropas, Tuvo Austrumu un Ziemeļāfrikas valstis. Arī Latvijā piestāja Discover More projektu motocikls, un to bija iespēja apskatīt 16. augustā Rīgas pilsētas svētku ietvaros 11. novembra Krastmalā. 18. augustā tas startēja tālāk uz Lietuvu, Klaipēdu. 6. septembrī plānojas garā ceļojuma noslēgums European Bike Week pasākumu ietvaros Austrijā. Braucienā pa Latviju mēs pavadījām čehu motožurnālistu Janu. Hello, my friends from Latvia. I'm John from Czech Republic and I'm in Latvia with Discover More project. Sveicināti, esmu Jans no Čehu Republikas un esmu Latvijā ar Discover More projektu, braucu cauri Eiropai ar Harley Davidson Street Glide. Šodien esmu Latvijā, rīt dodamies uz Lietuvu. Esmu motožurnālists, tas ir mans motožurnāls, un jāsaka, ka mana motobraukšanas pieredze ir 15 gadi. Gadā man sanāk nobraukt kopumā 40 000 km, kas vairumā ir motožurnāla uzdevumā, tātad testējot dažādus motociklus. Harley Davidson Street Glides ir laba klasiska motocikla savienojums ar modernu dizainu, elektroniku un komfortu. Mājās brauc ar BMW Rockster, ar kuru man pašam iznāk nobraukt kopumā 2000 km pārējie, kā jau minēju, ir testa braucieni. Šī ir laba ideja, runājot par Discover More, jo motociklu visvairāk mēs sajūtam tieši uz ceļu un atceramies to, ka motocikls pirmam kārtam ir emocijas un otram kārtam tas ir brauciens. Pirmais iespaids par Latviju man ir caur lidmašīnas logu. Likās, ka te nav liela pilsēta, te ir meži un ceļi. Jāsaka, ka daba jums ir vienkārši brīnišķīga. Otrā lieta, kas krīt acīs man, ir tas, ka ir ļoti daudz pieklaigu autobraucēju. Bet mēs šodien vēl, kamēr ir silts un skaists laiks, izbrauksim ar kādu no Agustas produktiem. Tātad MV Agusta Brutālis. Starp citu gada motociklā otrā vieta. MV Agusta Dragster 800. Zināja tips, tricilindru, dohts, četritaktu, 12 vārstu ūdens un eļļas dzesēšana. Zināja tilpums 798 kubikcentimetri, jauda 92 kW vai 125 zirgspēki.
pie 11600 apgriezieniem minūtē. Griezes moments 81 Nm pie 8600 apgriezieniem. 6 pārnesumi, degvielas tvertnes tilpums 16,6 litri, svars 167 kg, cena 13,5 tūkstoši eiro. MVA Gusta, tas tāds leģendārs vārds, laikam nav jākomentē tālu. 200, vairāk nekā 200 uzvaras pasaules čempionātos. Nākušu gadu svinēsim jubileju, 54. gadā MVA Gusta dibināt februārī, tā kā gatavojamies jau šogad. Kas labāks Ducati jeb Gusta, tas nav korekts jautājums? Kāpēc? Nu, jautāt var, protams, bet vienmēr, nu, Augusta vienmēr ir bijusi tā, nu, it kā nedaudz augstāk, jo viņi ir mazāki, ja? It kā Ducati bija vairāk piemērs, kaut gan pats par sevi Ducati ir, protams, ir. Nu, tad auto pasaulē Ferrari, Lamborghini, tā var līdzināt? Nu, droši vien, jā, tas būtu pareizi, jā. Ja par šo tad raksta, nu, ir mums arī godalgi šim Latvijas gada motociklā. Ko tu saki? Nu, es varbūt šoreiz pirmo reizi izbraucot īstenībā, es biju pārsteigts par to, cik civilizēts, jeb cik piejaucēts ir MVA Gusta motocikls. Vismaz šis modelis noteikti. Ja? Katrā ziņā es gaidīju kaut ko eksplozīvāku un nevaldāmāku. Bet, nu, viennozīmīgi es varu teikt, ka nu, tas ir plus. Plus lielākā daļa tiem, kas tomēr plāno šo motociklu, nu, es domāju, braukt ikdienā. Kā ikdienas motocikls, jo, nu, teiksim, man uzrunāja visvairāk, droši vien arī skatītājs, tieši šis dizainiskais veidols. Nu, tas ir fantastiski, to pārspēt nevar. Praksē? Praksē, droši vien, nu, varbūt ikdienai, nu, tomēr tāds galīgi universālais motociklis tas nebūtu tomēr. Ja? Mēs redzam, kur šeit mums īsti nav kur apsēdēt. Te var viens tikai sēdēt, ja? Šis, protams, ir tīri dekoratīvs, un to droši vien var noņemt nost, jo tas nebūs vajadzīgs. Bet tātad ikdienā pārvadāt savu ego, tas ir tas, kas vajadzīgs. Izpūtējā mēs redzam tādas trīs makaronas ārā nākam. Tas nozīmē trīs cilindri. To pamanīja, to novērtē tie, kas saprot. Tur var uzreiz iedziļināties tajās tehniskajās niansēs par trīs cilindri dzinējiem, cik daudz vai cik maz tāda ir sastopama. Nu, tā kā, nu. Raksturojot motociklu kopumā pēc šīm dizainiskā, nu ir šī sāna, tātad, kas liecina par to, lai sacensībās ātri var nomainīt to riteni. Ja? Kā jau minējām, dzinējām tie trīs cilindri pietiekoši 800, jau teicu, tāds maiks. Es domāju, ka pietiekoši mūsdienās viennozīmīgi cilindru skaits nav noteicošais tām izjūtām, ko mēs gribam panākt. Tātad šobrīd ārkārtīgi liela nozīme ir elektronikai, tātad šiem regulējumiem, šiem uzstādījumiem, šīm sistēmām drošības, tātad kas motocikls, ar ko ir aprīkots, cik lielā mērā mēs viņam ļaujam teiksim, visu to potenciālu atklāt. Tā kā cilindra skaits šobrīd nav, arī kubatūra, es domāju, arī nu, nav noteicoši gluži. Nu šeit ir rakstīts virsū Dragster. Tas nozīmē, ka tomēr tādam šosei sportam, nu, uzrāvieniem, vēlreiz, tad atgriežoties pie tā, agresīvs dizains, agresīvs nosaukums. Un tomēr, vajag baidīties vai ne? Es domāju, ka nevajag baidīties, vajag izbaudīt īstenībā, vajag pierast. Vai nedaudz saprast arī, ko tas nozīmē, ja, bet šobrīd, es domāju, tas dizains ir daudz agresīvāks nekā tas ko viņš rāda uz ielas īstenībā. Spoguļu novietojums, protams, ka tā ir nodevs stilam, ja, tas noteikti nav pats ērtākais, bet tas ir stilīgi. Arī šī sēda pozīcija ar šo īso asti, nu, viennozīmīgi arī tas ir stils, jo šobrīd mēs varam apsēsties tikai tā, kā to ir iedomājušies un uzbūvējuši konstruktori. Šeit nav iespējas kaut ko mainīt praktiski. Ja. Šī konstrukcija kā tāda ne tikai MVA Gustā, tā tad ir jau redzēta. Ja. Tas viss attiecās uz motocikliem, kuriem ir šīs īsās astes. Mēs redzam arī uz vienu otru enduro tādas pašas konstrukcijas. No otras puses tas ir vienīgais veids kaut nedaudz saglabāt kaut kādu zinām tīrību aizmugurē un vispār nav kur pieskrūvēt numuru. Nu, šis ir tāds klasisks plikais, jā, Dragsters. Tāds viņš arī izskatās, bet nu, tas kā kuram, vienam māte, vienam meite. Šobrīd
var atļauties, viņam vajag gūst agrāk, nevar atļauties. Vienkārši, nu, tāpēc, ka tas bija Ferrari, bet tagad viņi pieejamāk paliek, teiksim, tie modeļi, teiksim, nosaukums jau saglabājas, īstenībā tas maksā tas nosaukums šobrīd kaut kā. Bet tā ir vai ne, ka, teiksim, mēs jau zinām visus tos lielos vārdus, tos BMW, Harley, nevienam nav jāstāst, nu, to visu pērk. Protams. Bet ir tās, nu, teiksim, nianses, nu, ir cilvēki, kur vēlās būt nedaudz atšķirīgi. Es vienmēr esmu bišķi tāds žēlums skaties, ka Latvijā tā īsti nav iedzīvojās Moto Guzzi, kas manā uzturē ir viens no tādiem, nu, var teikt, nedaudz snobiskiem elitāriem braucamiem. Pilnīgi taisnība. Es pat teiktu tā, ka Latvijā daudzas motomarkas nav iedzīvojušās, un šeit par iemeslu tam ir. Protams, nu, entos gadus atpakaļ šī mūsu nošķirtība īstenībā no visas pārējās pasaules, kad visā pasaulē viss gāja uz priekšu. Tas jau uz auto arī attiecās. Ir atsevišķi auto modeļi, kas šobrīd vairs nav dabūjami īstenībā, kas jau ir jau unikāli palikuši, un kādreiz viņi bija sērija veida. Un šobrīd par motocikliem tā patās runāt. Moto Guzzi, mums nav Latvijā vecu Moto Guzzi, nu praktiski nav. Ja? Tātad nu, arī šī kultūra, šī V veida dzinēja kultūra, mums arī nu, vairāk asociējās tikai ar Harley Davidsoniem, protams. Nu, MV Agusta, tas jau, kā es saku, nu, Ducati, tas ir tāds Ferrari, un ja, grib būt nedaudz atšķirīgs ar tādu piesitienu, nu, uzvalkā varbūt jā, pat, jā. Tad Agustas vārds ir tā kā laikam iedarīgs. Nu, baidīties ir nebaidīties? Nebaidīties, un šobrīd ir tā iespēja nu, tātad, piebiedroties MV Agustai, MV Agustas tātad, cienītājiem caur šiem modeļiem, kas šobrīd ir jau pieejami cenas ziņā. Cenas ziņā ir pieejami. Nav teiksim, kosmos. Nav kosmos, tātad, un ja man gribas MV Agustu, šobrīd es varu viņu dabūt īstenībā. Tātad, agrāk tas varbūt nebija iespējams, jo ražoja ļoti, ļoti top līmeņu. Bet top nav tās bailes arī saistīts ar to, ka mēs zinām, ka Itāļi ļoti pavirši attieksmē pret rezervas daļu piegādāšanu. Jo nav svarīgi, kas tev ir salūzis, svarīgi, cik ātri tu to var novērst. Es domāju, ka tas attiecās gan uz auto, gan uz moto lietām, uz itāļu preču vai produktu cienītājiem, tas ir jāņem vērā. Tas ir neizbēgams, kas nāk līdz. Es teiktu, tā ir tā pievienotā vērtība. Un gribot braukt ar Ferrari, gribot braukt ar Ducati vai Agustu, ir jārēķinās. Jā? Un viens otrs varbūt no tā būs gūst pat zinām baudu, kad tev atnāk uzreiz tā detaļa, bet man ir jāgaida vesels mēnesis. Jā, bet vasara ir īsa. Nu, ko teica Tāls, jūs sapratāt, nu itāļiem nav ko baidīties, jo visa tā baile slēpjas nezināšanā. Jo vairāk mēs uzzinām par motocikliem, jo mierīgāks ir mūsu prāts un jācer, ka arī Moto Guzzi vai Agusta kļūs par tādiem, nu nedaudz ikdienišķiem braucamiem. Nē, nu labāk jau, lai paliek tādi neikdienišķie, jo tad būs iespēja izcelties. Bet, ja mēs turpinām tālāk, tad tāds ikdienišķāks būs braucamais Honda PCX, un tas jau ir rollerīts pilsētā. Honda PCX rollerīts. Šodien arī paņēmām ar mocīšiem tā kā salīdzināt, jo rollerīts ir kas tas ir? Nu tā kā ekonomēt degvielu, braukt pa pilsētu nekur pārāk tālu un kaut ko var arī salikt iekšā vēlams uzvalkā neādas jakā. Pabraucām, konstatējām ko? Konstatējām, jā, ka mēs tiešām pa pilsētu varam pabraukt, mēs arī ātrumu nevaram pārsniegt īpaši, jo tā dinamika viņam pie šī te apjoma 125 nav tāda, kā varētu būt kādam citam lielākam zinējiem. Bet, nu jā, skaidrs, mēs varam braukt pa pilsētu, mums nav vajadzīga ādas jaka, mums nav vajadzīgs atsevišķs apģērbs. Mēs tiešām varam no viena punkta uz otru punktu diezgan ātri pārvietoties. Nē, nu, zini, kas man patīk tas, ka ir viegli vadāms. Nu, faktiski, līdz tiem 70 km stundā, nu, pa pilsētu nedrīkst braukt ātrāk, pa 50. Krastmalā var. Bet krastmalā var līdz šiem 70 pātrināties, ja? Nu, nekāda problēma nebija. Turklāt jāsaka, ka laikam mūsu izmēra cilvēkiem 50 kubika centimetri būtu tā kā pa vāji. Nu, jā, šo 125 bija tā, kā mēs tā kā aprunājāmies
ar motoroleru, un tad viņš tā kā sāka uzņemt ātrumu, bet nu, tas nenotiek tik strauji, kā gribētos varbūt pēc motocikla. Bet jā, tas īstenībā it kā tad sajūta ir, viņš ir šaurs, un tu sēdi uz tā diezgan stāvu, mums ir diezgan liela auguma, tā kā tā sēdi uz viņu augstu, bet vadās ideāli. Vienkārši, jā, līkumos brauc, viņam nav nekāda pretenzija, faktiski nav nekāda liekšanās, laušanās. Man patika tā lieta, ir tām mašīnām ieviestas stop un go, jā. Es nezinu, jā. Vai tas brauc ar to sistēmu automobīlī, bet var kaitināt, jā. Tad ieslēdzās, tad izslēdzās. Šeit šajā rollerī tas galīgi nekaitināja, jo tu piebrauc pie krustojuma, apstājies, atmet gāzi, viss. Viņš apklust. Nomirst, apklust. Tad tā kā pieķeries klāt un vienkārši pagriez un atkal sāc braukt. Šī gadījumā es teiktu, ka man patīk. Pie tā ātri pierod, man liekas, pāris krustojumu un jau saprat, viņš atslēdzās, bet turpina braukt, tā nav nekur nekas jāmeklē, viņš vienkārši pielaiž automašīnām. Drusku savādāk, man liekas, tā sistēma, man liekas, pat starterā ātrāk nodaldē, bet šis te variants, kas te ir, īstenībā interesanti. Jēga doma, inovatīvs un ekonomē varbūt drusku. Zaļi domājoši, tas tagad ir moderni, pasties visapkārt zaļa zāle un nu, mēs arī esam zaļi domājuši. Arī LED lampas, kas viņam tāds jaunums laikam ir un tāds visādas citādas pogas, kas te ir salikts drošībai un tā tam līdzīgi, tas to mēs vēlāk varam paskatīt, bet katrā ziņā stilīgs maziņš atgādināja drusku pēkšņi Parīzi. Je n'ai besoin de personne en Harley Davidson. Je ne reconnais plus personne en Harley Davidson. Je quitte la terre, j'irai peut-être au paradis, mais dans un train d'enfer. Hyundai PCX ir arī ļoti daudz dažādas drošības sistēmas. Nu, pieņemsim atslēgu, ja? Mēs redzam, izņemam atslēgu ārā, ja? Tad atslēga ne ar ko īpaši neatšķirās, bet ej tāds, nu, puļķīts. Un, ja mēs gribam iet projām no mocīša, tā, lai neviens viņu neaiztikt, mēs ieliekam iekšā šeit tādā speciālā gropītē šo te, pagriežam un viss. Un tagad to atslēgu, ne tu tur vairs var kaut ko ielikt iekšā, ne tu vari, nu, redziet, tāda sieniņa aiziet priekšā. Ja mēs runājam par drošības sistēmām ieslēdzot uz zonu, tātad, tā, kad ir aizdedzē kaujas gatavībā, mēs nevaram sēdekli attaisīt. Pogu uzspiežot, viss ir nobloķēts. Te ir speciāla pozīcija, sēdeklis, jā. Un tajā brīdī, kad mēs esam iestādījuši šajā pozīcijā, nospiežot atskan klakšķi, attaisam vaļā, mēs tiekam klāt pie bagāžas no vietnes. Redziet, tepat ir tāds fiksātors, kas neļauj sēdeklim gāsties atpakaļ. Šeit mēs varam ielikt stabīlu vienu lielo ķiveri, te mēs varam ielikt dokumentus, nu un visu, ko, kas mums nepieciešams, un aiztaisīt ciet, kā jūs to redzat. Šeit atrodas maz lādīte, kur ir piepīpētājs saucamais, ja? Tad šeit mēs varam pievienot telefonu lādētāju. Telefons nesalīst, ja? Ir iekšā šai tā lādītē, ūdens tur netiek klāt, varam uzlādēt, ja mums ir izlādējies. Tā ir diezgan svarīga lieta, jo šitie te ar tiem ekrāniem diezgan pamatīgi noēd strāvu dienas laikā un jums daudz jārunā, tad ir ļoti labi, ka jums ir tā. Tagad par degvielas iepildīšanu. Kur mums ir degviela? Degviela mums atrodas šeit, atkal nospiežam. Vāciņš vaļā, nu, visi mēs zinām, te nav jālej tas šķaidītais, te normāli degviela ielējam iekšā. Lūk, šeit ir korķītis, atkal uzliekam virsū korķīti, pagriežam ciet un aiztaisam ciet, nekas mums netraucē. Japāņi vēlam visu unificēt, ja būs taisīt, kā saka, ar vienu šāvienu vairāk zaķis, mēs redzam šajā spidometrā. 160 km stundā ir iezīmēta. Tas nozīmē, ka šo spidometru liek arī citos braucamajos, jo iedomāties, ka šis 125 kubikcentimetru lielais vērķītis varētu ieskrieties līdz 160, nu vienīgi tad, ja es nezinu, kaut kāds sporta motis viņu velk. Un vēl kas ir, man liekas, interesanti, ja? Tad, ja tu redzi, tas dizains ir tāds diezgan agresīvs, atbilstoši 21. Gadsimta sākumam, 20. Gadsimta beigām. Bet tā stūra, kas ir uzlikta virsū, tā nu, izskatās kā tādai stilīgai, es atvainojos, Vespai. Ja? Vespai, jo Vespa ir tāds retro, nu, ar tādu deko ārtu piesitienu. Tad šī stūra man ar tāds deko ārtiņš liekas. Jā, bet īstenību sakot, ir grūti pat pateikt, kādai tai vajadzētu būt. Viņi varētu varbūt asākos liņķos, bet īstenībā tas stūres tas izmērs attiecīgi pret to mopēdu vai motoroleri, jā, ir diezgan atbilstoši. Tas, ka jā, mēs viņu paņem individuāli, viņi tad klasiska, bet katrā ziņā, ērtības ziņā, nu, tiešām labi. Kaut kā laikam
tur ar stūri diez vai kaut ko var jaunu inovatīvu ieviest, ja tā ir tiešām kāda tā ir, tāda fiziski mēs esam, tāda mums arī vajag. Bet kas man nepatika? Kas man nepatika? Kā vienmēr cena. Nu, faktiski 2700 eiro plus mīnus. Es jau domāju, varbūt, ka tāds latviešu motobraucējs par šo naudu es gana grēzinu mocīti var nopirkt. Gan motociklu, gan... Oponē man pasaka, ka tā nav. Cenas ziņā, jā. Honda nekad nav bijusi lēta. Nu, Honda to arī atšķirs. Mēs laikam jūtam drusku ar, ka tu brauc ar Honda, tu redzi atšķirību nedaudz. Ir kvalitātes tāds līmenīts augstāk, līdz ar to, nu, par to arī jāsamaksā. Tāds tas secinājums. Nu, bet tomēr tā pamat filozofija rollerim ir ekonomēt naudu. Gan braucēji, gan degvielas, nu, gan arī visu apkārtējo izdevumu nodokļu naudu. Nu, protams, jā, mēs bet nu, startā mēs ar to samaksājam vienkārši par to, ka mēs pēc tam ekonomējam. Nu, šoreiz tas ir arī viss. Esam sportiski, braucam ar ričukiem. Nu, ja ričuki nepatīk, braucam ar mopēdiem, motocikliem, jo motosezona vēl vismaz mēnesi turpināsies. Atā, bet es iešu paskriet.